pauze bija baigā. Sveiki, skatītāji! Esam atpakaļ no reklāmas pauzes, radījumā preses klubs. Šodien pie manis viesojas mocamāksniece Šeila. Jaunā mocamāksniece Šeila, atvainojos. Kas jauna žurnālisti Santa Sergejeva. Daudzsološā. Kā arī daudzsološais dramaturgs, topošais režisors Kārlis Anitens. Nu ko, turpinām raidījumu, es jau pirms reklāmas pauzes teicu, ka vēl parunāsim par skolu. Labi. Jā. Un portālā diena.lv ir raksts, ka ir plānots mainīt izglītības sistēmu. Jo kā izrādās, mūsu izglītības sistēma, teiksim, pamatskolās un vidusskolās, ir diezgan sadrumstalota, un skolēni uzrāda diezgan zemas prasmes lasīšanā, matemātikā, dabas zinātnēs un tā tālāk. Un tad izglītības un zinātnes ministrija ir iecerējusi mainīt tā kā šo sistēmu nedaudz. Var cekot, vairāk koncentrēties uz kaut kādām lietām. Kaut ko apvienot, samazināt varbūt stundu skaitu un tā tālāk. Kā jums šķiet, vai mums ir vajadzīgs pārmaiņas mūsu izglītības sistēmā? Ja mēs paskatāmies, piemēram, uz mūsu jauniešiem, kas ir pamatskola, vidusskola, un salīdzinām ar tām pašām ārzemēm, ko es laiku daru. Nu, man, jums nešķiet, ka mūsē ir vispusīgāki? Es tur baigi neesmu dzīvē salīdzinājis nevienu tādu bērnu. Bet, nu, rēķināt māca skolā, vismaz trešā klasē vēl rēķināt māca, straujiem soļiem ar trīs ciparu šitiem skaitļiem, latviešu valodu māca, literatūru māca. Kur tu var to var tikt, ko? Angļu valodu māca. Rēķināšana nepalīdz. Zini, kas ir, man liekas, kur mūsēja tā kā iepakaļām? Nu, varbūt viņi labāk. Ar mācību? Nē, ar to brīvo, ar to sajūtu, ka viņiem viss sanāks, viss viņiem pieder ar to radošumu. Ka mūs ir tādi, nu, viņiem, ka viņi tādi nospiestāki, kad, nu, vispār jau latvieši nav nekādi atraktīvie cilvēki, nu, enerģiski. Pēc tevis tu nevarētu spiest? Nē, nu, es jau ne vārci īsti atbilstu, ne emocijas, bet man liekas, kad ne tās stundas, ka viņas būs ilgāks vai īsāks, tas neatrisinās. Kas atrisināt? Teiksim? Zini, kas bija dīvēt? Mums brālīs ļoti slikti mācījās šausmīgi, un tad viņi taisījās atstāt uz otro gadu. Viņš vienkārši reāli neko nesaprat matemātikā, vispār šausmīgi bastoja un cita logas skolā. Un tad mamma iedeva naudiņu, nesūtīja pie privātas skolotājas. Un kaut kādas nedēļas laikā viņš pēkšņi saprata visu to, ko nebija gadiem varējis. Nu, tad kaut kāda attieksme normāla. Un divas nedēļas palīdzēja, lai tas bērns viss saprot. Jo man liekas, nu nevar uz 30 dažādiem knēpaļiem kaut kādu vienu lietu attiecināt. Un tas jau nav iespējams. Un, ja nav tās attieksmes un tā, nu, ka tu nevar ar to bērnu tā privāti, tā personiski, tad jā, tur. Un man arī nekad nav licies, ka sistēma, kurā ir uzslavas un nopēlums, respektīvi atzīmes, jau ir kaut kas līdzīgs. Un, kad viņi var bet kaut kā tā jānovērties. Kāpēc? Bet bērnam gribas to atzīmi, jo tiecās pēc tā. Viņš kāpēc kā lielākā tiesa bērni pēc kādām atzīmēm uz skolu netiecās. Pēc smaidiņiem ierakstā kladītē un tā tālāk. Pēc smaidiņiem, jā. Nu man šķiet. Klase ar smaidiņu. Kā tev, Sandra, ar tavējiem bērniem ir? Nu... Man viens tikai vēl pagaidām. Es prognozēju, ka būs vēl, jā. Cerams. Gribētos ļoti, jā. Bet, nu, par to daudzpusību, tas ir, šlodze skolā ir pa lielu tā soma, ko Jānis katru rītu ir dikti smaga. Dažkārt es arī viņu uz mašīnu palīdzu aiznest jau 8 gadus. Bet forši, kad ir tā, kad tas bērns ir tik ļoti nodarbināts. Man, piemēram, bērns vēl spēlē basketbolu. 5 dienas nedēļā ar intensīvu treniņu. Viņa dzied korī, agri no rīta ceļās. Viņa ir tik piesātinās darba grafiks, tā slodze, kad viņai nav laika neko citu, kad nav kaut kāds novirzis no normas, kad nav kaut kāda iela. Un tā kad pat nav nopērt to planšetu datoru un sēž tur. Jā, bet arī tam viņa pagājušajā vasarā viņa strādāja čakli savos 14 gados nopelnīto planšetu datoru. Super, ka ir kaut kādi mērķi, redzi, ja, kad ir, un ne jau vienmēr jābūt tam bērnam radošam, viņš arī var būt fiziski. Nu, kaut kā man liekas, ka radošam jābūt. Fiziski arī, bet radošam jābūt. Tie paši pulciņi, viņi jau arī radoši. Tur jau visādas radošās izpausmes ir sākot ar
ar putru vārīšanām, beidzot ar sportošanu un vēl kaut ko. Nu jā, bet viens būs lūk mākslinieks, viens būs dramaturgs, zēnieks un viens būs sportists, jā. Un arī viņš, jā. Viņam arī ir savi mērķi un arī viņam ir radošums tajā viņam. Jā, zinu, kā, visi... man liekas tas, kas varbūt pietrūkstai skolā, nu, ir tas motivēt to bērnu, jo nekad viņa nebūs... Viņa motivē, būs sēdnieks. Nē, bet nekad nevar tas būt sēdnieks? Tā, ka jā, nemācīsies vienā klasē, nu, kur ir 30 bērni, ka visiem matemātikā būs 10. Tas ir neiespējami. Mums nevajag tādu sabiedrību, kurā visiem ir 10. Bet vērtēt, nevis vērtēt, bet motivēt to bērnu. Motivēt to bērnu. Bet tu jau esi mūsu sarunu biedrs. Es tā esmu audzināts. Ja man uzdod jautājumu cilvēks, es cilvēku motivēju. Motivēt viņa tajā vērtību un radošumu sistēmā. Viņam pašam sevī iet uz augšu, nevis nolikt mani vienā plauktā ar visiem. Jo manam vecākajam bērnam arī ar matemātiku iet tā kā iet. Mēs arī ejam pie privātas skolotājas, mēs tiekam līdz. Bet ne jau viņai vajag būt labākajai klasē, bet viņai pašai vajag sevī tikt uz augšu. Un tur, manuprāt, mūsu izglītības sistēma nav veidota, lai to individu virzītu uz augšu. Viņi ir... visus 30 mēģina pacelt. Nu jā, mēģina pacelt visus 30, bet... Viņus arī visus vajag celt, bet tikai katru celt tajā tas, kas ir tas viņam. Viņam ir talants. Jā. Jā. Ko var vairāk pacelt var jo es atceros, katrā. Es nezinu, kā ir tagad vidusskolā, līdz tam vēl neesmu ar saviem bērniem ticis, bet tad, kad es gāju vidusskolā 90. Gadu sākumā, tad bija tie vidusskolā tie profilu kursi, ko nu, pats izvēlies, teiksim, matemātiku, vēsturi un ko. Nu, un tad tā jau ir tāda, man tās lietas patīk, jā, un tad tur strādā vairāk. Bet es saprotu arī otru lietu. Nu, pat mums bija šie skolotāji, nu, sauksim par dumpi, jā. Vai viss jau ir labi, tā tam būtu jābūt, kā mēs te runājam. Bet tas skolotājs arī ir parasts cilvēks, kuram ir jāmaksā par dzīvokli, kuram ir ar kaut kādu transportu līdz tai skolai jānokļūst. Un tas viss jādara, un ja viņš tos galus nevar savilkt kopā, tad loģiski, ka tas viss piež un tas viss paliek. Nu, tā ir tā otra puse, kura, manuprāt, ir jāskatās kontekstā, jo tas reformas jau var taisīt viena pēc otras. Nu. Protams, mēs vēl pieskārāmies visiem pulciņiem, kas ir pēc stundām. Protams, tas ir super, ka bērns to dara, tas attīst un tā tālāk. Bet vai nav tā, ka tas bērns nav pārmocījies un ka viņam pa nakti jāmācās ļoti bieži? Jā, bērns mācās vakar arī, piemēram, līdz vieniem naktīm mācījās, projektus veidoja. Jā, bet viņa lepojās ar to. Viņa līdz 12 naktī sēž pie projekta, otrā dienā viņas darbs ir skolā pie sienas pielikts. Fantastiski! To visi apsveicam. Bet ja būs šādas izmaiņas, teiksim, tiešām viņi arī pāries uz mazāku stundu skaitu, kaut ko apvienos kopā, un kas būs ieguvēji? Ieguvēji būs bērni? Ja kaut ko tagad sagrūkst kopā, skaits, jā. Nu, lai būtu mazāk slodzi, nu, es nezinu, vai tas samazinās somas smagumu skolānam. Jā. Jo es tiešām novēros to. Tā grāmata būs divreiz vai trīsreiz smagāka par to. Nu, ieguvēji būs skolēni. Bet šobrīd ir dažas skolas, nu, viņas ir privātas skolas vai viņas ir alternatīvas skolas, kurās vismaz lielākā tiesa, ko es esmu dzirdējis vecāki un bērni, visi ir laimīgi, gudri un apmierināti. Tur jau kaut kā tās problēmas ir atrisinātas, acīm redzot. Un, nu jā, man kaut kā liekas, ka tu teici, ka skolotājiem naudiņa. Nu, es neesmu redzējis, ka kāds cilvēks jūs labāks vai sliktāks, ja viņi ir vairāk vai mazāk naudiņas. Nē, ja viņš bet es tikko kāru teica par to, ka ir jāsamaksā. Nu, tīri tas pamat vajadzības. Es saprotu, bet tas, kad tiks samaksāt skolotājiem, viņi būs laimīgāki skolotāji, bet vai viņi būs labāki skolotāji? Es nesaku par tiem, kuri šobrīd ir, bet ja reformē sistēmu, viņi jau dara nākotnes vārdā, tad kaut kad jau tas mainās paaudzes, ja? Es tam piekrītu, ka tagad, ja vienam skolotājam maksā 500 eiro un piemēram, no jaunā gada maksās 1000, nekas jau baigi tajā skolotājā nemainīsies. Tā kā nu viņš strādāja, tā viņš strādās. Bet, ja veids reformu, manuprāt, tas jau nav tikai šodienai. Nē, tas ir domāju par nākotni. Mm. Nu, jā, nu, šobrīd ir tie laika tos
manuprāt, es nezinu, kur jau šī tā reforma ir. Viņi tur reformējās beigt. Regulāri. Jā. Ko reformē. Nu, to visu uzsāk, tur Ķīļkungs tās visas reformas lielās. Bet šīs visas reformas un šis ierosinājums, kaut kas ir jāmaina, tā kā ir kaut kādā veidā līdzināšanās Eiropas Savienībai. Mums vajag vienmēr līdzināties tik daudzās lietās. Tas daudz naudas viņi ir iedot. Mēs tam tik daudz iztērējuši. Nu, mums tāpēc jālīdzinās, ka mums iedot naudu uzreiz. Mana mamma iedot manam bērnam naudiņu, tad bērns smaida un saka paldies un lūdzu, tāpēc, kad ir iedot naudiņu. Pa ko darīt? Jo tomēr tas arī vairāk mazāk ņemts no Eiropas Savienības. Mums visu baigi tur ir mazākas slodas un tā tālāk. Visu. Tāda šķiet. Jā. Kā tev, Sandis, šķiet par šīm visām līdzināšanām? Mums vajag pielīdzināties viņiem. Varbūt arī gluži skriet visiem pakaļ citu Eiropas valstu standartiem. Varbūt vajag tiešām pašiem. Nu jā, bet vai mums pašiem ir? Tā jau es saprotu, ka tas viss ir nonācis tādā strupceļā. Nē, nu droši vien, kad ir, bet... Tu zini, ka ir kaut kāds tāds liels, kad ir kaut kāds tāds liels sistēmas. Nu, tā ir politika kaut kāda, kā tur ierasts, un tā ir izglītības sistēma. Viņa tāda milzīga, un viņa kaut kur veļās. Man liekas, tik bezcerīgi kaut ko apturēt vai mainīt, vai ieviest kaut kādas korekcijas. Man liekas, tik ārkārtīgi sarežģīt. Nu, protams, sarežģīt. Nu, labi, uztaisam tādu nelielu rezumē par šo. Jūs esat apmierināti ar savu bērnu izglītību? Tev tik retoriski tie jautājumi. Es jā, mans bērns mācās vienā no skolām, nu, vienīgajā no mācību iestādēm, kas man liekas, kas man patīk Latvijā, tā ir Latvijas Mākslas akadēmija. Un tā ir, nu, manā gadījumā man nav par to jāmaksā, un bērnam tā ir uz valsts dotēta sistēma mācība un radoša. Nu jā, un tur nav 30 studenti. Vai skolā un klasē. Un tas ir labi. Cik tur ir? Maz. Ļoti maz. Pieci? Birs tārā paliek viena mazāk. Un tad, kad kurs beidz, paliek daži. Uz vienas rokas pirkstiem var sasniegt. Jā, viņi arī tikai domā, ka vajadzētu kaut ko reformēt. Viņus vajadzētu ātri slēgt kopā ar kādiem nebūtu lauksēmnieki. Kaut ko sapakot kopā. Es ir smējos ar lauksēmniekiem, ne ar kādu citu. Lauksēmniekiem nekādu vairāk. Kā tev, Sandis, šķiet? Tu esi apmierināta ar to, kā izglītība iegūst tavs bērns? Protams, neesmu ar visu, bet nu, tad man jau ir izvēle, es jau varu sūtīt privātskolā. Ja, tāpēc nu, es neko negribu sliktu teikt. Jo, ja man kaut kas neapmierina, es taču varu izņemt no parastās valsts skolas, vidusskolas ārā savu bērnu sūtīt privātskolā. Vienīgi naudas nav tik daudz. Nu jā, no šobrīd tā ir, tāpēc ir mācās parastā vidusskolā. Jā. Es sekoju savas nu, vecākās meitas gaitām skolā. Mums ir noruna, ja tu ko nesaproti, un ja arī tu dabūsi to sliktu atzīmi, es tev neko pāri nedarīšu, es tev neko sliktu neteikšu, jo mūsu kopējs uzdevums jau ir, un mērķis tikt uz priekšu, ja? Un man liekas, ka es neko sliktu nevaru teikt par to skolu. Rīgas Angļu ģimnāzijā mana meita mācās. Un, ļoti laba skola patiesi. Un arī audzinātāji, viņai ir brīnišķīgi, un arī tas kontakts, kas ir vecākiem ar audzinātāju, tas ir svarīgs. Protams. Un ja audzinātājs uzticās savu audzināmo bērnu vecākiem un pastāst par lietām, nu, tad, ja tas ir normāls vecāks, tad to arī reaģies. Kāds vispār skolas, kas ir izglītības mērķis? Un kas vispār pamatskola? Attīstība. Domāšana. Tieši tā. Nu, jā, tieši lai tā. Viņi tādu mundru erudītu un tādi sabiedriski un sabiedrīgi. Jo informācija tur ir nesakāms reizes vairāk, viņi ir atrast ātrāk, viņi ir interesantāk un viņi ir svaigāk nekā skolā. Jā, nu labi. Paldies parunājumu vēl par vienu citu tēmu. Tā kā ir atnākusi vasara, mums ciemā ir saulīte mūsu lutina. Un tajā sakarā vienmēr vai katru gadu tiek runāts par UV stariem un par to, ko tas nodara mums un kā no šīs lietas nedaudz varbūt izvērīties un kā sev pasargāt. Jūs piedomājat ejot saulē, dārzā kaut ko darot vai ejot pa ielu saulēnā dienā? Nepiedomājat? Es piedomāju, zinu par ko? Par cepuri. Es eju pa ielu un velku to gaisu, kāds Rīgas centrā. Nu, viņš īstenībā ir tāds varen ar smiltīm. Tāpēc, ka to, ko ziemā sabēra, to tagad vēršu ceļ gaisā. Un tad visās vārtrumēs kāds pīpēm pie visām durvīm un mašīnas drausmīgi smirdina. Tāpēc, ka nevar saprast, kā viņas izgājuši tehnisko apskatu pusi. Es nevaru saprast, ko viņas ir darījušas. Un tad es domāju par to, bet ko es ielpoju. Un domāju, kāda nozīme vai smēķēja vai nē, jo atliek tikai palpot. Un tad es sakal domāju par šo ūdeni.
kur nedodies ienirt. Tā kā Rīgas jūras līcī peldēties, tas tā kā ir droši vien bīstami. Un tad par Daugavu. Un tad es domāju par šo gaisu, ja nolīst lietas, tad jau nedrīkst izšaut mēli, nedodies, tad taču kaut kas tur nebūt gadu. Un saule. Jā, bet par to sauļošanos arī. Tas lielais, tas caurums un tā saule, ja? Un sauļoties vispār, tas taču ir vajag prāts gulēt, jo klausies, vai tev nedies, ka mums jau sen laiks kādu piekto elementu, kaut ko tādu, kur mēs skafandrā. Bet ja mēs paskatāmies, piemēram, Santorijas tajā žurnālā, kas visbiežāk ir uz vākiem, kādā tonī tiem cilvēkiem ādas krāsa ir. Parasti viss ir brūni. Solārijas, ko visi zina, ka slikti. Un, protams, jā, un te arī portālā Polo ir par šo solāriju tēmu rakstīts. Un par ādas vēzi, ka tiešām tie skaitļi paliek katru gadu vairāk un vairāk. Jūs zini, kas man pārsteidz? Cik daudz ir dzeltenu un melnu cilvēku pasaulē, un cik maz ir baltu, vēl zilacēju, un tu ir vēl mazāk. Tev ir zils acis, man ir brūns, melnmāte un brūns acis. Man ir? Tev arī. Jūs tad vienkārši nenormāli. Maz procents cilvēki ir šādi. Kādu vēl pēc vajag cepināties? Ar šito es nestiprotu. Bet nu labi. Nu, solāri modē vēl vispār. Ja mēs paskatāmies uz žurnālu vākajā kopumā. Es neju uz solāri, bet mēs vasarā mēs domāju, mēs mainīsim jā, bet mēs domājam, ka mēs mainīsim modē. Nu, bet paklau, es, piemēram, vasarā ravēju savas dobas, saļot saviem laukiem, es nedzīvoju Rīgā. Nu, bet, protams, ka es taču esmu izmetu savas palkastīmā, no ko tad es taču nenobruņošos tur, vai ne? Man liekas, kad sviedri ir līdzi. Cilvēks iet līdzi, viņš piemērojās. Un tā saule, cik viņa ir nepareizi, nu, ar laiku mēs piemērojam. Nu, bet, protams, nu, jā. Mēs jau saplūstam ar to visu. Te komentāros arī, nemaldos, šajā pašā Apollo portālā bija... Un tad jau dienvidos visi būtu nomiruši jau, vai ne? Ja viņi visu laiku saulē dzīvo, viņiem saule ļoti daudz. Mums jau tā saule diezgan maz ir. Protams. Bet stāsts par tiem solāriem arī vēl, kas apvienojam ar šo visu tēmu. Nu, kas tur ir? Tā lieta ir vēl modē vispār? Es tak nezinu. Šausmīgi dumi staigāt brunumā. Ja ir pienākusi vasara, un jau tad sauļojums tev ir tāds īsts. Nu, var redzēt, ka tas tāda deguna ir tāda pleķīša, un uz tiem pleciem tāda pleķīša. Zinā, saule, tā ir bijis saule. tas ir forši. Tas nozīmē, ka bija brīvdiena, ja tāds cilvēks ir redzams, ja? Vai viņam bija atveļinājums. Tad drosmīgi forši. Bet vienkārši paņemt uzsmidzināt sev kaut kādu ķīmisku vielu, un tad kaut kur paņemt un uzcepties. Tas ir nenovērtēt ko. Savu intelektu nenovērtēt neko, cepties, nu, tāpēc, lai piesaistītu, ko piesaistīt. Mīļā mana modes māksliniece. Tas ir nestilīgi. Ja tu paskatītos modes žurnālā lapās, tur visas ir bāles. Jā, bet vai tad nav tā, ka tā mode tomēr ir... Nu, kas? Tas, mode, tas ir veids, kā cilvēks... Nē, mode ir kaut kas, kas liek tev visu laiku pirkt kaut ko jaunu. Sagribēja gan justies. Ir, ja. Tas ir stils, tavs dzīves stils, kas tev liek justies. Un mode arī ir būt brūnam vai būt baltam? Mode visu laiku veicina cilvēks nepārdomāt tērēt naudu. Vienu naudu kumpā. Solārijas arī jauka tērēšana. Bet, solārijas arī mode. Nu, tā ir tāda, nu, es pat neteikšu... Tas ir trulums. Tas ir šausmīgi. Es saprotu, ka tev ir kaut ko laikam, bet tā saka. Bet kā var paņemt un nogulties uz kaut kādas virsmas, ja tev ir saprāts? Tu nekad neesi bijis solārijā? Saprotu, šausmīgi sen es ierāpos solārijā. Man vēl teikt, cik man bija kāda. Man likās, ka laikam tas vāks uzskatīs, un laikam nomiršu. Tev bija klaustrofobiski sajūtas tāds, jā? Tas jau šausmas filmās. Un saprot, tad izrādījās, ka lētāk ir cepties jūrmalā vienkārši. Krasīgi, iedarbīgi un lēti. Jā, tu putnes vēro, tad tu vēro, jo putnes arī var izmesties peltkastīm. Faklāsieties, es jums pateikšu tā. Kāras plēks kopsavilkumu? Jā. Mūsu radītājs, mūsu nolicis dzīvo šādā zemē, ko sauc par Latviju. Un te tā saule ir tad, kad viņi ir. Mm-hmm. Nu, tad acīm redzot, viņš jau tad vislabāk zina, ka mums to sauli vajag, tā tad kad mums nevajag. Ir vajag vasarā. Nu, ja nu gluži viņš būtu gribējis tā, ka tajā novembrī arī jābūt brūnam kā šokolādē, tad vai nu to individu būtu aizcēlis dzīvot uz Āfriku, kur tā saule ir, vai arī dzen mums to sauli būtu piešķīrs tā, nu. Jā. Nu, labi. Paldies. Viedi vārdi. Vai ne? Liels paldies, Kārli. Šajā brīdī man jums jāsaka ir paldies, ka atnācāt ciemos. Paldies par tavu rezumē un par viedajiem vārdiem. Jā. Skatītāji, ņemiet vērā to, ka sauļoties vajag, ir jāzina, kā to darīt. Un jāzina ir mēru. Vai ne? Ir taču daudz svarīgāks un interesantāks lietas. Atā un uz redzēšanos līdz nākamajai reizei.